Kādreiz aptaujā mēs jautājām, lai sabiedrība pati izdala, kādas varētu būt tās lielākās viņuprāt problēmas, un tad izdalīja viņi nu, tajā to atrāvienu, to pedagogu trūkumu un skolēnu zināšanas. Un vai tā ir taisnība, to mēs varam pārliecināties tikai paskatoties uz eksāmeniem, kur it kā nu, baigi jau uz leju neiet, bet arī uz augšu neiet. Un līdzīgi ar to PISA testu. Partijas visas jau saka, jā, jā, prioritāte, nu kā jūs vērtējat tā problēma, nu jā, vai tā tiešām ir problēma, kas tagad būtu jārisina? Jā, jums ir pilnīga taisnība, ka vienotas izpratnes par to, cik laba mums ir izglītības kvalitāte, nav, un to var saprast, jo valstī tikai top šobrīd valsts izglītības sistēmas, kvalitātes monitoringa sistēma, un līdz ar to nu, katrs jau var novērtēt galvenokārt pēc savas pieredzes ar saviem bērniem, kur priekšstati varbūt gan tādā līmenī, kad mēs augām, tad tā nebija, gan arī mēģinot saprast objektīvus kritērijus. Ja mēs skatāmies tiešām uz pieejamajiem rezultātiem, tad jā, centralizēto eksāmenu rezultātos nu, tāds principiāli izteiktas izmaiņas pēdējos gados nav vērojamas, bet jāņem vērā, ka paši eksāmenu izstrādātāji arī atzīst, nu, ka īstenībā eksāmeni nav veidoti tādā veidā, lai mēs tos varētu objektīvi starp gadiem salīdzināt. Līdz ar to, jā, mēs kaut ko varam no eksāmenu rezultātiem saprast, kā piemēram redzēt, ka matemātikā vidējais rezultāts valstī ir ļoti zems, un tas nav pareizi. Vēl mums arī diagnostikas darbi un tas, ko ir interesanti vērot laika gaitā. Ja mēs, piemēram, šogad paskatītos, piemēram, matemātikā diagnostikas darbu rezultātus 3. 6. Klasē, pēc tam eksāmenus 9. 12. Tad tur ir interesanti redzēt, ka, piemēram, 3. Klasē vidējie rezultāti ir tā kā krietni labāki nekā vidējais rezultāts. Tad 6. Klasē jau drusciņi sliktāki, 9. vēl sliktāki un 12. Klasē nu, pavisam slikti attiecībā pret eksāmeniem, ko bērni saņem. Un tas tad ir liels jautājums, vai testi ir slikti sastādīti, vai īstenībā izglītības sistēmas gaitā nu, skolēnu zināšanas objektīvi krītās attiecībā pret to, kā valsts iedomājas, kādam vajadzētu būt vidējiem rezultātam. Tas par centralizētajiem eksāmeniem, bet, protams, tas ir viens no rādītājiem, un ja skolēni vai vecāki izvēlas skolu, tad tas ir viens drošs, nu, drošs rādītājs. Piemēram, ja es vēlos, lai mani bērni nu, gribētu apgūt, pastiprināti, vai es gribētu pievērst vērību tieši dabas zinātņu, piemēram, līmenim skolā, tad, protams, man ir vērts skatīties, kas tur notiek ar eksāmenu rezultātiem. Otrs rādītājs ir PISA, starptautiski atzīts, kas mēra skolēnu sasniegumus 15 gadu līmenī. Un tas, kas ir ļoti interesanti ar šo rādītāju, ka no vienas puses Latvija ir it kā pa vidu starp OECD valstīm savos sasniegumos matemātikā, dabas zinātnēs, lasīšanā. Un ar lasīšanu saprotot, nu, kā tu uztver tekstu nevis vai vienkārši proti lasīt. Bet tas, ko ir ļoti svarīgi saprast, ka šie rezultāti mums Latvijā ir salīdzinoši labāki tiem bērniem, kuriem iet sliktāk. Mēs, protam, bērnus diezgan labi, nu, no tāda analfabētisma, ja var teikt, pavilkt uz augšu līdz minimālai kompetencei. Bet savukārt, salīdzinot ar citām valstīm, mums tiešām ir slikti rezultāti. Tajā attiecībā uz tiem bērniem, kur mēs sagaidītu izcilību, būtu pat par daudz teikts, bet kur mēs sagaidītu nu, tādu radošumu, spriespēju, kritisko domāšanu. Līdz ar to es gribētu teikt, ka mēs nekādā veidā nevaram priecāties par to, ka mēs esam pa vidu starp attīstītākajām pasaules valstīm. Mēs esam viduvēji. Mēs esam viduvēji. Mums ir par maz izcilības. Un tā būtu prioritāte, kas jārisina? Nu, jautājums ir, kas ir izglītības mērķis, kāpēc tad mums vispār vajadzīgas skolas, kāpēc mums vajadzīgas skolotāji, mums mērķis nav kvalitatīva izglītība. Bet protams, ka nu, ir arī precīzi, nu, katram arī priekš sevis jānodefinē, ko es saprotu ar kvalitatīvu izglītību. Latvijā ir
ļoti labi attīstīts interešu izglītības lauks, kas saistīts tieši ar kultūru izglītību. Mums ir ārkārtīgi stipras dziesmu un deju svētku tradīcijas, kas nav daudzās citās valstīs un salīdzinot ar daudzām citām pasaules valstīm. Mēs daudz, daudz vairāk iegultam valsts līdzekļu tieši šajā mākslinieciskajā pašdarbībā. Jūs pirms vairākiem gadiem tieši skatījos, jā, cik tad mēs atvēlam tādiem pulciņiem un cik robotikas pulciņiem un tā atšķirība bija dramatiska, bet tas bija pirms daudziem gadiem. Jā. Ja mēs ejam tālāk pie pārtīju piedāvājumu, jums sanāca arī iepazīties, katram lūdzām vienu konkrētu pirmo darbu, daudz atsūtīja daudz darbus, tad lūdzu izvēlēties vienu konkrēto. Tur bija tas pats izglītības monitorings, kam jūs jau pieskārāties. Es domāju, ka prioritāri joprojām ir jāsakārto skolotāju atalgojuma sistēma. Un cilvēkiem, kas kļūs par jaunajiem ministriem, vai tie būs asošie vai citi, politiķiem būtu vērts izlasīt iepriekšējos attīstības dokumentus un patiešām nu, sekot tam, kas tur ir ierakstīts. Jo, piemēram, attiecībā uz skolu atalgojumu jau izglītības attīstības pamatnostādnēs, kas mums eksistē un paredzēts periodam no 21. Līdz 27. Gadam, tur jau ir paredzēts, ka līdz nu, kaut kuram 26. vai 27. Gadam tiks panākts, ka skolotāja vidējais atalgojums ir vairāk kā 120% no vidējā atalgojuma valsts sektorā strādājošajiem, bet šis netiek pildīts. Līdz ar to es teiktu, ka prioritātes joprojām ir jābūt skaidrībai par skolotāju atalgojuma sistēmu, ka arī ir ļoti, ļoti nepareizi, ka ja jūs pajautātu šobrīd skolotājiem Latvijā, kāda būs viņu alga par septembri, vairums to nezinātu, viņi teiktu, mēs uzzināsim tad, kad mēs to oktobrī saņemsim, un tas ir ļoti, ļoti nepareizi. Otrs jautājums, kur visi zina, ka šis jautājums ir jārisina, bet politiski tas ir ļoti nērts, tas ir skolu tīkla sakārtošana. Un ar šiem mītiskajiem vārdiem skolu tīkla sakārtošana es saprotu to, ka sākuma skolas var būt mazas, tuvu mājām, bet tad tur ir jābūt arī maz skolotājiem. Savukārt vidusskolām ir jābūt lielām, spēcīgām. Neviena vidusskola mums nedrīkst būt ar lomu, ka tā ir tā kā patversmes vieta, kur skolēni, kas nezina, ko ar savu dzīvi darīt, klusiņām nolienes atvainojos un saņem minimālo vērtējumu eksāmenos. Tā nedrīkst būt. Mums katrai vidusskolai ir jābūt stiprai, spēcīgai. Arī tāds bija piedāvājums no kādas partijas kopumā, tie pirmie darbi sakarīgi, jūsuprāt? Jā, nu vārdi jau ir pareizi. Mums ir ļoti daudz labu attīstības plānošanas dokumentu arī šobrīd, bet problēma ir īstenošanā. Un vēl kā viena prioritāte es noteikti gribētu pieminēt dabas zinātņu izglītību, kas šobrīd Latvijā ir ja var teikt, uz nu, tādas absolūtas gluži iznīkšanas robežas, bet mums ir ļoti, ļoti izcilas ja var teikt, izcilības salas, kur piemēram, dabas zinātņu izglītība ir ļoti labi attīstīta, bet tajā pašā laikā, ja mēs skatītos uz centralizēto eksāmenu kārtotāju skaitu, tad Latvijā mazāk nekā pusē skolu vispār ir iespēja nokārtot šādu eksāmenu, un arī nu, sekmīgi rezultāti ir ļoti, ļoti mazam skolēnu skaitam. Un es teiktu, ka šī noteikti ir prioritāte, jo Latvija ir pēdējā vietā Eiropas Savienībā proporcijā no studentiem, kas izvēlās studēt dabas zinātnes. Tas laikam pie tiem pirmajiem darbiem tā kopīgi daudziem neiezīmējās, bet nu, ja jāvērtē tieši viņu atbildes, kas varbūt jums likās nu, tāds pareizākais vai varbūt kaut kas ir palicis atmiņā, kas gluži nu, diez vai, kas sekmētu izglītības kvalitātes pieaugumu? Es atbalstītu un jebkuru partijas programmas piedāvājumu, kas ir saistīts ar skolotāju nu, kvalitātes uzlabošanu, ar skolotāju atalgojumu, ar atbalstu skolotājiem. Tā ir absolūta prioritāte. Nekas cits mūsu izglītības kvalitāti nevar uzlabot, kā vien ļoti spēcīgi, talantīgi skolotāji. Un tā ir absolūta prioritāte. Tas arī par laimi iezīmējās daudziem. Jā, tas ar kurām programmām es būtu uzmanīga, kas koncentrēs varbūt tikai uz indikatoru sistēmu izstrādi,
jo mērīšana ir ļoti svarīga, bet paralēli ir jābūt arī atbalsta instrumentiem. Citi domā, ka kvalitāte celsies, ja atcels visus iesauktās reformas? Nu, nepiekrītu. Par, nu, ja piemin droši vien skolu 2030, kas tika pieminēta arī vairākās partiju, nu, negluši programmās, jā, bet idejās par to, kā turpināt. Es atbalstu skolā 2030 iesāktās, nu, idejas. Idejas, ka šī programma ir ļoti, ļoti pareiza. Problēma ir tajā, ka, diemžēl, projekta ietvaros nav bijis plānots un nav sagatavoti atbalsta materiāli skolotājiem, kas viņu dzīvi šobrīd nekādā veidā nepadara ļoti, nu, vieglāku. Un tas vēl vairāk sarežģīja situāciju, praktisko situāciju skolās, kura tāpat nav vienkārša. Es atvēršu to priekšā arī partiju iesūtītos mērķus, kas ir tā kā pēdējais bloks, par ko mums jāparunā. Kā jūs vērtējat viņu spēju izvirzīt mērķus, kas būtu jāsniedz pa tiem 4 gadiem? Vai tie reāli izpildām, citiem pavisam kaut kādi abstrakti? Nu, pirmkārt, izglītības sistēmā ir grūti kaut ko izdarīt ilgtspējīgu, pat viena, nu, partija, viena vēlēšana posmā ilgumā. Tas ir ļoti īsts laiks, pie tam starpos mums bieži vien mainās ministri, kas šo ilgtspēju vēl vairāk samazina. Jebkurai partijai, kura strādā ar izglītības sistēmu, vajadzētu domāt nevis par tikai savu valdīšanas laiku, bet patiešām balstīties attīstības dokumentos, daudz no kuriem ir ļoti, ļoti pareizi un ļoti labi, bet jautājums, vai mēs to spējam īstenot. Kā piemēru es varu minēt atkal skolu tīkla sakārtošanu, par kuru tiek runāts gadiem ilgi, ir ļoti labi, ka ir notikusi pašvaldību reforma, un tas neapšaubāmi, nu, veicinās skolu tīkla sakārtošanu, bet tur vēl ir ļoti, ļoti daudz darām. Jo ar prātu, es gribētu teikt, politiķi saprot aktualitāti, jo mērķim vajadzētu būt, lai katram skolēnam Latvijā ir pieejama laba skola, tur, kur viņš dzīvo. Es runāju par vispārējo izglītību. Bet bieži vien slēpjoties ar saukļiem par to, ka ja nebūs skolas, tad šī, nu, vide arī vairs nepastāvēs, ar šiem saukļiem slēpjoties, tiek tikai paildzināts, ja var tā teikt, agonijas posms, jo bez darba vietām, jebkurā gadījumā, tai vietai nav potenciāli attīstīties. Un ja skola tiek uzturēta vietā, kur nav ekonomiskās attīstības perspektīvas, tad manuprāt, tiek tikai principiāli pasliktinātas nākotnes izredzes tiem bērniem, kuri mācās skolā, kura tiek uzturēta citu iemeslu dēļ nekā izglītības kvalitātes dēļ. Katrai skolai, neatkarīgi no tā, kur viņa atrodas, ir jābūt labai. Bet, ja mēs jautājām konkrētus izmērāms mērķus, diezgan daudziem bija PISA atsauci, ka mums ir jābūt top desmitniekā vai vismaz tuvu Igaunijai vai starp Ziemeļa Eiropas valstīm. Tādu mērķi, kā jūs vērtējat, un cik reāls? Tas ir labs mērķis, un tas ir reāls mērķis. Ja Igaunija to var izdarīt, kāpēc gan lai mēs to nevarētu izdarīt? Protams, šis nav vienīgais kritērijs, bet mēs nevaram arī ar vienu vienkāršu rādītāju aprakstīt, nu, visas vajadzības, kas ir sistēmā. Bet PISA ir ļoti, ļoti, nu, gan ilgā laika periodā aprobēts, atzīts par labu esamu ļoti, ļoti daudzās pasaules valstīs, kas ir tiešām spēcīgas valstis, un tas ir labs rādītājs, pēc kura orientēties. Es pilnīgi piekrītu, ka šis mērķis ir pareizā virzienā. Un mērķis 500 jauni pedagogi, kas ienāk skolās 4 gadu laikā? 500 pedagogi 4 gadu laikā ir labs un pareizs mērķis. Tam vajadzētu būt vēl ambiciozākam. Un es domāju, ka mums ir noteikti jau tūliņ sākot darboties jaunajai valdībai nepieciešama valsts atbalsta programma tieši skolotāju sagatavošanai un jo īpaši tā sauktā STEM bloka skolotāju sagatavošanai. Jo, piemēram, pagājušajā gadā, 2021. gadā, visa gada laikā, visās augstskolās,
tās absolvēja trīs fizikas skolotāji. Trīs. To mēs īsti tajos mērķos neredzējām. Jā, es gribēju nobeigumā vaicāt, vai starp mērķiem neparādījās kaut kas, ko jūs būtu ielikusi kā labu mērķi izdarāmi? Dažās partijas programmās parādās specifiskas atbalsts tieši STEM izglītībā, nu, ja lasa partiju programmas. Un ar šo es negribu teikt, ka citas izglītības jomas nav svarīgas, bet ar to es gribu teikt, ka dabas zinātņu joma pēdējos gados mums ir nepamatoti izsvītrota no jauniešu tāds obligātās inteliģences, ja var teikt, kopuma. Šobrīd centralizēta eksāmena ir kā viens rādītājs, ar ko valsts pasaka, mēs šo mēram, jo tas mums valsts attīstībā ir svarīgi. Un šajā komplektā ir latviešu valoda, matemātika un svešvaloda. Un es ļoti ceru, ka tiešām tuvākajā laikā šajā obligātājā komplektā parādīsies arī dabas zinātnes. Jo tad mēs iegūstam nu, faktiski valsts pasūtījumu, ja tā var teikt, pēc sabalansētas personības, kuras vidējās izglītības komplekts sastāv no matemātikas, dabas zinātnēm, svešvalodā, latviešu valodas un, protams, citām lietām pēc savām interesēm. Jo valsts attīstība ir grūti iedomājama bez pietiekama inženiera zinātņu, speciālistu attīstības, bez pietiekama skaita programmētāju, fiziku, ķīmiķu. Tā ir ļoti, ļoti svarīga attīstības daļa. Paldies, ka jūs atradāt laiku, lai arī iedziļinātos, partiju atbildēs un dot savu vērtējumu. Paldies par interviju. Paldies par uzaicinājumu.